emocijas bija redzamas, ka ir citas. Un grūti uz tādām spēlēm, bet es zinu, ka Spartaks ir ļoti kvalificēts oponents. Viņi labi spēlē, jā, viņi ir pēdējā vietā, bet, nu, kā jūs paši redzat, tur ir labi spēlētāji. Un pirmā aplī bija arī ļoti grūti šodien. Viegli arī nebija, bet nu, ir skaidrs, ka grūti puišiem, jo kāds kādās trijās dienas ir spēles un emocijas arī vajag kaut kur ņemt. Bet esam apmierināti, ka paņemam 3 punktus. Nu, šajā spēlē es domāju, ka jā. Un ja viņi atnāktu drusciņ pirms, tad es domāju, spēle bija noslēgta, bet Spartaks arī cīnījās līdz galam, bet es domāju, ka mēs, nu, mēs bijām labāki šodien. Nu, tā kā viņš kliec visi dzird. Nu, jā, tur nekā īpaši nebija. Mēs 3 pret 2 aizskrējām un iesti. Ja viņi tā spēlēs tālāk, tad es domāju, viņi būs augstāk. Un pēc 1. aprīļa var pateikt, ka viņi nav savā vietā.